Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Matejs 21. Nodaļā. Klausieties citu līdzību. Reiz kāds nama saimnieks iestādīja vīna dārzu, to iežogoja, ierīkoja vīnspaidu, uzcēla torni un izdeva dārzu vīnkopjiem, bet pats aizceļoja. Kad pienāca augļu ienākšanās laiks, viņš aizsūtīja savus kalpus pie vīnkopjiem, lai tie saņemtu no viņiem augļus. Vīnkopji, sagrābuši šos kalpus, citus piekāva, citus nosita, vēl citus nomētāja akmeņiem. Tad viņš sūtīja citus kalpus, vairāk nekā iepriekš, taču arī ar tiem viņi darīja tāpat. Tad nama saimnieks sūtīja pie tiem savu dēlu, domādams, no mana dēla tie taču kaunēsies. Bet vīnkopji viņa dēlu ieraudzījuši runāja savā starpā, šis ir mantinieks, ejam, nonāvējam viņu, un mantojums būs mūsu. Un viņu sagrābuši tie izmeta viņu ārā no vīna dārza un nonāvēja. Kad atnāks vīna dārza saimnieks, ko viņš darīs ar šiem vīnkopjiem? Tie atbildēja, viņš šos ļaundarus bez žēlastības nonāvēs un izdos vīna dārzu citiem vīnkopjiem, kas viņam atdos augļus laikus. Tad Jēzus tiem jautāja, vai jūs nekad neesat lasījuši rakstos? Akmens, ko nama cēlāji atmetuši, ir kļuvis par stūra akmeni, tas ir kunga darbs un brīnums mūsu acīs. Tādēļ es jums saku, Dieva valstība jums tiks atņemta un atdota pagāniem, kas nesīs augļus. Un kas kritīs uz šo akmeni, tas sašķīdīs, bet uz kuru tas kritīs, to tas satrieks putekļos. Virspriesteri un farizeji, dzirdēdami viņa līdzības, saprata, ka viņš runājas par tiem. Tie gribēja viņu sagūstīt, bet baidījās no ļaudīm, jo tie turēja viņu par pravieti. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Daudziem mums pazīstamajā grāmatā Dievs 9.0 ir sacīts, ka baušļi ir senajā, visnotaļ vardarbīgajā un patvaļīgajā pasaulē radusies cilvēka un cilvēces audzinoša programma. Tie rodas laikmetā un sabiedrībā, kurā likumi nepastāv vispār. Un tā ir milzīga atšķirība no tā, kā dzīvojam šodien. Par to arī parunāsim šodien. Par baušļiem, kurus mēs dzirdējām altāru lasījumā. Jo redziet, tagad ir mazliet citādi. Likumu ir ļoti daudz. Tagad likumi mums aptver no visām pusēm, un mēs nekad nevaram būt droši vai neesam kādus pārkāpuši. Jo daudz no tiem mēs vienkārši nezinām, bet likuma nezināšana neatbrīvo no atbildības. Un tagad, kad mēs dzirdam, ka arī Dievam ir savi likumi, noteikumi, un normatīvi akti, tad kādiem var samesties šķērmi ap dūšu? Vēl arī tie mums tagad būs jāievēro. Un Dievam droši vien likumu vairāk par visiem, jo viņš taču ir bezgalīgs, visspēcīgs un visvarens, viņa gudrībai nav robežu. Ja cilvēki vēl kādus likumus nav spējuši izgudrot vai pieņemt, tad Dievam taču nekas nevar būt tam par traucēku. Un daudziem kristiešiem ļoti patīk atsaukties uz dažādiem Dieva likumiem un kārtībām, kuras citi neievēro un pārkāp. Nereti šķiet, ka viena no kristīgās ticības vēstīm ir ziņa, mums ir likumi, kurus jūs nepazīstat. Nāciet, mēs jūs ar tiem iepazīstināsim un tad jūs redzēsiet, kādi grēcinieki jūs esat. Tad jūs redzēsiet, cik ļoti jums ir vajadzīga pestīšana. Un retā mums ir. To mēs jums varam dot, ja vien jūs atzīsieties visos jūsu pārkāpumos un tos nožēlosiet. Kā jūs varat manīt, es te mazliet ironizēju.
Patiesībā Jēzus teica, ka viņam ir nevis likumi, kurus jūs nepazīstat, bet gan ēdienus, kuru jūs nepazīstat. Un nāciet nevis tāpēc, ka viņam ir vēl kādas nastas, ko kādiem uzkraut, bet gan taisnotrādi, nāciet pie manis visi, jo es jūs gribu atvieglināt. Tāpēc vēl jo vairāk ir ļoti svarīgi apzināties, ka domājam par baušļiem, ka baušļi tiek doti ebreģiem, izbēgušajiem vergiem, kuri gadsimtiem ir bijuši beztiesiski, bez savas balss, pakļauti, dzīvojuši laikmetā un sabiedrībā, kurā kārtību diktē stiprākie, bet vājie nav nekas. Un atkal te nav runa tikai par Ēģiptes faraonu un ebrejiem, bet par tā laika cilvēcē valdošo domāšanu vispār. Jo bauši tiek doti laikā, kad vēl līdz Atēnu demokrātijai, kurā vara piederēja nevis kungam ķēniņam, bet vairākumam kādā šaurā izradzēto pilsoņu lokā, vēl līdz tam ir 1000 gadu, nerunājot nemaz par ko citu. Tad, kad tiek doti bauši, tad visā cilvēcē valdošā ir tā kā tāda trīsgadnieku enerģija, kura izaicina citus, neievēro robežas, jo nemaz tās vēl nepazīst, apgūst pasauli. Vēl sveši ir likumi kādas kārtības, vēl sveši ir bērnadārs un skola, vēl tikai parādās pirmie noteikumi, pirmie likumi, tas vēl ir tikai tādā tapšanas stadijā. Jo redzēt baušļu došana Sinaja kalnā, vispirms nozīmē to vienkāršo un daudziem mums pašsaprotamo šobrīd patiesību, ka likums ir tas, kas nosaka kārtību. Nevis kāds ķēniņš, kurš no rīta domā tā un vakarā jau citādi, bet likums, kas ir viens tas pats rītā un vakarā, vasarā un ziemā. Baušļi liecina par kaut kādu stabilitāti, par kaut kādu prognozējamību. Ķēniņu var nākt un iet, bet likums paliek tāds, kāds tas ir. Situācijā, kad likuma nav vispār, rodas baušļi un bauslības likumi. Taču ar to arī šķiet Dieva darbošanās tādā likumdošanas jomā arī beidzas. Tajos apstākļos, kad nav nekā, viņš dod pirmo impulsu, pirmo paraugu, bet tālākais ir jāveido cilvēkiem pašiem, un par to, kas izveidots, jāuzņemās atbildību. Tas ir tieši tas pats princips, par kuru mēs runājām vakar sestdienas dievkalpojumā. Jo redziet, kamēr cilvēki vēl ir kā bērni, nu kā tādi vergi, nevarīgi, nespējīgi, kamēr viņi nespēja uzņemties atbildību, rīkojas Dievs. Viņš sakauj faraonu, jātniekus pāršķeļ jūru, bet tikko izraelieši nonāk tuksnesī, izbēg no verdzības, tā atbildība un iniciatīva nonāk viņu pašu rokās. Un visas nākamās cīņas, kas ir lielākoties ar sevi, ir jāizcīna viņiem pašiem, jo neviens Dievs viņu vietā to vairs nedarīs. Baušļi, ko svarīgu, mums saka arī par pašu Dievu. Šķiet, bija svarīgi pašā ceļa sākumā cilvēkiem dot tādu izpratni, ka Dievs nav te labs, te ļauns, te piemīlīgs, te atriebīgs, te gādīgs, te iznīcinošs, bet ka viņš, līdzīgi kā likums, ir vienādi paredzams, stabils un pazīstams. Dievs ir nevis tas, par ko nekad nevar zināt, kāds viņš ir, bet taisnotrād viņš nes sevī kādas īpašības, kuras nekad nepazūd, kuras nekad nemainās. Nu, piemēram, viņš ir pozitīvi noskaņots pret cilvēkiem. Viņš ir labs, žēlsirdīgs, taisnīguma pilns. Baušļi ne tikai runā par to, kāda varētu būt dzīve starp cilvēkiem, bet arī ieskicē, kāds ir Dievs, kāda ir tā lielā realitāte. Baušļi rodas laikā, kad cilvēces attīstītākā daļa aptver, ka bez likuma nevar. Baušļi rodas tad, kad cilvēces avangardam, tās nobriedušākajai, tās attīstītākajai daļai, kļūst absolūti skaidrs, ka ir nepieciešami principi, vērtības, likumi, kā mums visiem kopā izdzīvot un veidoties par vienu sabiedrību,
par vienu kopienu, par vienu tautu. Un tāpēc arī pretēji tai domāšanai, ka stiprākajam ir taisnība, rodās šie 10 principi, uz kuru bāzes izveidojās vesels likumu kodeks, kas aizsargā vājos, atraitnes, bāreņus, vecus cilvēkus, svešiniekus un arī savalda cilvēku patvaļu vienam pret otru. Ebreju vergi gadsimtiem ilgi bija faraona patvaļas un varas upuri. Un šodien mēs labi zinām, ka arī Bībele ir rakstīta nevis no to skatu punkta, kura ir pie varas, bet no upuru perspektīvas. Un tāpēc tad, kad tu esi šķērsojis niedru jūru, un faraona jātnieki ir palikuši jūras dzelmē, kad tu esi nonācis pie Sinaja kalna, varbūt ir laiks nopietni pārdomāt, kas ir tava identitāte, kas ir tava piederība. Jo redziet, upuris, patvaļas varas upuris, tā ir loma, ko ir radījusi netaisnība, ļaunums un posts. Un bibliskā vēsts ir, ka vienīgā jēga apzināties sevi par upuri, slēpjas tajā, ka tu iegūsti skaidrību, ko un kam piedot. No kā un kādā veidā atraisīties un pēc iespējas ātrāk pamest šo upura lomu. Apzināties sevi par upuri, jēga ir nevis vai paviktu par upuri mūžīgi, bet vai pēc iespējas ātrāk atbrīvotos no šīs lomas, nastas un posta. Un kļūt par cilvēku, kurš nevis uzveļ atbildību citiem par to, ka viņš ir tāds, kāds ir, bet uzņemās šo atbildību pats un tādā veidā iziet ne tikai no Ēģiptes verdzības, bet arī no šīs mūžīgās upura lomas. Un man šķiet, ka baušļi ir ekscelents instruments, kas tiek dots, lai veicinātu un īstenotu tieši šo pārvērtību. Jo tie cenšas radīt tādu sabiedrību, kura nerada jaunus upurus. Tādu sabiedrību, kas nerada jaunus upurus, jo tas vienmēr ir risks, ka visi bijušie upuri ātri vien sāk radīt paši savus. Bībeles vēstī, ka Kristus ir pēdējais un pilnīgais upuris, un pēc viņa vairs nekādi upuri nav vajadzīgi, tāpēc rodās pilnīgi jauna jēga. It īpaši mūsdienās, it īpaši mūsu kultūrā, kurā upuri ir cieņā, kurā attīstās liels jūtīgums pret tiem, kas nostumt malā. Tieši mūsu laikā, kad mēs ļoti ātri spējam identificēt tos, kuri atkal tiek padarīti par upuriem, ir tajā pat laikā jāsaprot, ka upurs ir kaut kas, kas ir jāapzinās, kas ir jānovērtē, kas ir jāciena, un tad no tā visa jāiziet, jāiet tālāk, jādodās prom no šīs upura apziņas, jo pārāk ilgi tajā paliekot upura svētība pārvēršās par vāstu. Kristus mūs grib atbrīvot ne tikai no vajātāju un ļauna darītāju, ne tikai no krustā sitēju un paļātāju, bet arī no upura lomas. Jo viņš, pēdējais un lielākais upuris, nebūt nav pavēc šajā lomā uz mūžiem. Viņš nepalika pie krusta, vai tagad visi viņu tikai kā upuri pielūgt, bet viņš devās tālāk, vesdams mūs pretī brīvībai, no visām verdzībām, elkiem, sistēmām atpestītā dzīvē. Un tieši to šim izbēgušo vergu pūlim arī dāvā Dievs. Viņš ved tos pretī brīvībai, veidot tos par vienu tautu, par Dieva veidotu un vadītu sabiedrību. Un es teiktu vēl vairāk, ka tie, kas tur gāja no Ēģiptes uz apsolvīto zemi, tā kompānija, tā kopiena, tā tauta, tie ir Dieva valstības senči. Tur sākās tas, ko mēs tagad saucam par Dieva valstību. Un tāpēc baušļi ne toreiz, ne tagad nebūt nav tikai kādas morāls pamācības. Dieva atklāsuma Sinaja kalnā, ko piedzīvo ne tikai Mozus, bet visa tauta, ik viens cilvēks, šis viens no centrālajiem vecās derības notikumiem ir kaut kas nesalīdzināmi vairāk nekā tikai
kāda morāles kodeksa iedibināšana. Kā jau teicu, manuprāt, te sākas tā dzimšana, ko mēs jaunajā derībā pazīstam ar vārdu Dieva valstība. Un kas ir centrālais visas mūsu kristīgās ticības mērķis, nu tādas pasaules, tādas sabiedrības, tādas kultūras izveidošanās, kurā valda Dieva nodomi, Dieva griba, Dieva vērtības. Nu tādas pasaules tapšana, kas daudziem šķiet kā pilnīga utopija, tādas pasaules, kurā nav ļaunums, nav vardarbība, tāda pasaule, kura spēj un grib iekļaut visus cilvēkus, jā, tāda tapšana, kas daudziem mums šķiet vēl kā nesasniedzams sapnis. Un varbūt tas, ka ar baušļiem ir domāts kaut kas daudz lielāks nekā tikai kaut kā 10 likumi. Par to runā arī pat vecā derība. Jo 5. Mozes grāmatā ir tā teikts, jau jautā iepriekšējām dienām, kas pirms tevis bijušas, kopš dienas, kad Dievs uz zemes radīja cilvēku, jautā visur no vienas debesu malas līdz otrai, vai ir jau bijuši tik lieli darbi, vai ir kas dzirdēts par tādiem. Šie vārdi saka, tur pie Sinaja kalna, tur notiek varbūt svarīgākais un lielākais kopš pasaules radīšanas. Vai arī, teiksim to citādi, beidzot te šī radīšana var turpināties. Ne tikai tādā individuālā līmenī, kā tas bija pie Abrahāma un viņa ģimenes, vai pie Jēkaba un viņa dzimtas, bet daudz plašākā, visu tautu ietvarošā līmenī. Tas, kas notiek pie Sinaja kalna, tas veido jauna veida sabiedrību. Ja Abrahāms bija jauna veida cilvēks, pretī tai lejupslīdē, par kuru mēs lasām pirmajās 11 bībeles nodaļās, tad Sinaja kalna pieredze veidoja jauna veida sabiedrību. Un tas bija tas nākamais, apzinātais, mērtiecīgais solis lielajā Dieva darbā. Viņš sāka ar Abrahāmu, tur bija viens cilvēks, viņa ģimene, viņš turpināja ar dzimtu, un tad jau kaut kas lielāks. Un cita starpā, kad es par to tā domāju, kad mēs tā redzam, ka radīšana turpinās, ka tur ir kāds secīgums, kas iet cauri visiem mūsu svētajiem rakstiem, kad mēs redzam šo straumi, kas no sākuma ir maza, ietver sevī tikai dažus, bet vēlāk top lielāk un nu jau aptver vienu tautu. Un vēl tālāk, līdz beidzot, Kristus iekļauj sevī visu cilvēci, mēs saprotam, ka Bībele, vai arī tā sastāv no daudzām grāmatām, un visbeidzot mēs sakam vecā un jaunā derība, beigu beigās tas tomēr ir kaut kas viens. Tas ir viens vēstījums, viens kopums, tas vēstī par kaut ko vienu, kas arvien vairāk izpaužās un kļūst redzams. Ir vērts pieminēt trīs lietas, kuras toreiz sākās un sāk savu ceļu caur vēsturei un cilvēka domāšanai un cilvēks garīgajai izaugsmai. Vispirms ir vērts pamanīt, ka ilgi pirms Izraēla tauta iegūs sev zemi un izveido kādu pārvaldes sistēmu, no sākuma kā soģi, beidzot kā ķēniņi, vispirms tiek iedibināta derība ar Dievu, tas lielais ietvars. Un Sinaja kalna derības jēga ir iedibināt varas izmantošanas ierobežojumus. Vecā derība skaidri saka, ka tam, kam pieder vara, tā nepieder absolūti. Pāri tam stāv Dievs. Pāri tam stāv Dieva vērtības, viņa būtība, viņa principi. Ik viens vecās derības politiķis, ķēniņš un ierēdnis ir atbildīgs Dievu priekšā par to, kā viņš izmanto un kam viņš izmanto savu varu. Vecās derības vara nav vairākuma tirānija par mazākumu. Vecās derības likumdevējs ir pats pakļauts Dievam un likumam. Jebkuru ķēniņu, jebkuru priesteri, jebkuru politiķu un ierēdni varēja kritizēt vecās derības praviešu. Tie cilvēki, kas runāja Dievu vārdā, tā lielākā mēroga vārdā, kas vienmēr bija ļoti jūtīga un nacīga un iebilda un protestēja pret jebkuru momentu, kad tā vara novirzījās no Dieva noteiktā kursa. Ļoti klasisks piemērs tam ir Elija, kurš iet pie ķēniņa Ahaba un viņu apsūdz,
Jo vecās derības varu raksturo tas aicinājums nepaklausīt. Un redziet, te kaut kas sasaucās arī ar reformāciju un to tēmu, zem kuras mēs šogad vairāk dzīvojam kā citreiz. Var pat sacīt, ka vecās derības varu raksturo aicinājums iebilst tam, kas neatbilst un ir pretrunā ar Dieva noteikto. Vai kas to censtos virzīt uz priekšu, kaut vai pats ķēniņš pilsoniskā nepakļaušanās? Tas ir kaut kas, kas kā tāds zelta pavediens iet cauri visai Bībelei un savu augstāko virsotni sasniedz Jēzu, kura dzīve, nāve un augšām celšanās rada draudzi. Un kas ir draudze? Draudze ir pilsoniskās nepakļaušanās un nevardarbīgās pretošanās sabiedrība, kas toreiz tur rodas. Iepretī visam tam, ko jaunā derība sauc par pasauli, iepretī visai sistēmai, varām un spēkiem, kurus nevada cilvēciskums, cieņa, mīlestība, centieni dzirdēt, saprast, pieņemt un piedot. Mums ir labi jāsaprot, ka tas, kas tur toreiz veidojās, tā ir kā tāda alternatīva visam, kas ir. Kaut kāds sākums tam ir jau pirms Sinaja kalna, kad dzima Mozus, tad faraons bija noteicis, ka visus zēnus ir jānogalina ebreju pirmdzimtos, un ebreju vecmātes atteicās, viņas bijās Dieva, viņas nedarīja, kā Ēģiptes ķēniņš bija teicis. Līdzīgi rīkojās arī ķēniņa Saula kalpi, kuriem Sauls bija pavēlējis nogalināt Dieva priesteris, bet šie kalpi neuzdrīkstējās pacelt roku pret kunga priesteriem. Redziet, nekas jauns nevar dzimt, ja tu līdz pēdējiem esi paklausīgs esošajai sistēmai. Un to mēs zinām, to mēs savā dzīvē esam piedzīvojuši. Dieva valstība nevar dzimt bez nepakļaušanās esošajām sistēmām. Otra lieta, ka tas, kas notiek tur Sinaja kalnā, tas nevar īstenoties bez tā, ka paši cilvēki tam piekrīt un saka savu jā. Dievs, lai ko viņš darītu, nekas tur nenotiek automātiski. Viņš nedara pāri cilvēku galvām. Cilvēkiem ir jāpiekrīt, cilvēkiem ir jāapņemās, ne tikai klusējot piekrist un māt ar galvu, bet viņiem ir jāapņemās darboties līdzi, viņiem ir jāapņemās iet līdzi. Dieva valstība nav tāda valdība, kura izveidojās un tikai tad domā, kā piedabūt pie paklausības vispārējos. Dieva valstība ir kaut kas cits. Kaut arī Dievs ir vislielākais valdītājs. Vispirms viņš saņem cilvēku piekrišanu. Vispirms viņš grib dzirdēt šos mūsu jā. Vispirms viņš grib dzirdēt, ka arī mēs mīlam to, ko mīl viņš. Un treškārt, kas bieži pasvīd garām, ka tas, kas tur Sinaja kalnā notiek, kad Dievs svēdz derību, viņš svēdz derību ar visiem. Ar vīriešiem, ar sievietēm, ar bērniem. Jo redziet, tas, kas mums ir pašsaprotams, varbūt tikai mazliet vairāk kā gadsimt, kad visiem ir balss, visi, tā teikt, var vēlēt un tikt ievēlēti. Tas radās pirms daudziem tūkstošiem gadu pie Sīnaja kalna. Jā, tikai 20. Gadsimta sākumā par pašsaprotamu kļūt tas, ka, piemēram, balsstiesības ir arī sievietēm. Un kā mēs zinām, tad joprojām dažādu mums tik saprotamu un attaisnojošu iemeslu dēļ šīs balsis nebūt nav arī šobrīd visiem. Bet neparastā kārdā, kā ebreju teologs saka, ka Dievs Mozum par šo jauno derību liek vispirms iet stāstīt Jēkaba namam un tikai tad Izraēla dēliem. Bet Jēkaba nams bija simbols sievietēm. Vispirms Mozum ir jākonsultējās tā teikt ar viņām un tikai pēc tam ar pārējiem. Mums ir svarīgi to pamanīt, ka vecās derības tauta, šī politiskā kopiena, viņa iekļāva sevī ikvienu cilvēku. Tur pie Sīnaja kalna pilsonība tika dota visiem bez izņēmuma. Un par to ir vērts padomāt, jo tas ir tas milzīgais tilts, kas nāk pie mums no turienes. Jo arī mūsu sludinātā Dieva valstība, taču ir viena sabiedrība, kas iekļāva sevī visus un neviena neatstāja ārpusē.
Un tāpēc vēlreiz, kas varbūt ir galvenais, ko es gribu šodien uzsvērt, ka tur, pie baušu došanas, tur pie Sīnaja kalna, tie nebija tikai kādi morāls pamācības, kādi likumi, bet tur sākās kaut kas nebijis, kas tāds, kam līdz šim nebija nekāda precedenta. Tur dzima jaunās cilvēces iedīgļi, tur dzima brīvība, tur dzima kopība, tur dzima iedīgļi tam, kādu Dievs vēlas redzēt visu pasauli. Vai mēs tam piekrītam? Vai arī mēs tādu šo pasauli vēlamies redzēt? Vai arī mēs gribam līdzdarboties šajā Dieva darbā? Tas ir jautājums jau mums. Vai kā mēs atbildētu, vai kā mēs atsauktos, tam ir rezultāti. Un pēdas gan mūsu, gan nākamajā paudzē. Varbūt var gadīties tā, ka mēs sajūtamies, ka neesam gatavi, ka mums tas neiet pie sirds un savu dzīvi veltam vai kaut kādas ķieģelīšu no šīs ēkas izņemt. Nu, kādreiz varbūt tā, ka nekas traks nenotiek. Nu, tur viens ķieģelīts vairāk vai mazāk. Bet kādreiz mums var gadīties izņemt kaut ko, kas visu lielo darbu apstādina uz vairākām paudzēm. Jā, varbūt tas jautājums ir ne tikai vai mēs ticam, bet vai mēs mīlam. Vai mēs mīlam to, ko Dievs dara? Vai mēs mīlam to, ko viņš ir darījis no Abrahāma, cauri Sīnaja kalnam, Jēzū? Nu, vai es mīlu to pasauli, kuru es vēl neredzu, bet kuru Dievs veido? Vai arī mēs mīlam, vai arī kādreiz vienkārši klusējot piekrītam tiem, kas darbojas te pretī? Vai mūsos ir dzīvs tas pravietis, kas liek mums paskatīties uz visu ar Kristus acīm? Un tad, kad liekas, nu, ko tad mēs varam, ko tad mēs daudz varam pie tā Dieva darba darīt, tad varbūt mēs tomēr varam. Mēs vienkārši varam darīt žēlastību. Mēs vienkārši tā varam līdzdarboties tajā, ko dara Dievs. Darīt žēlastību. Un varbūt tikai tad, kad mēs to daram, arī viņš var kaut ko izdarīt. Jo tāpat, kā mēs sakam, bez tevis mēs nenieka nespējam, vai nav tā, ka tā saka arī viņš? Bez jums es nenieka nespēju. Bez jums es nespēju. Darīsim kopā. Āmen.